Re, viss ēters ir te! Mums ir kāds stāsts sagatavots arī kultūras cienītājiem. Jūsu meklētā adrese neeksistē. Tā savu personāla izstādi nosaukusi gleznotāja Ingrīda Ivane. Mākslinieca savā jaunāko darbu ciklā stāsta par telpas un atmiņas attiecībām, par ļoti personīgām sajūtām, kad nojauktās mājas istabās ilūkojās garāmgājēji. Izstāde kultūras un mākslas telpā Siguldas Devons būs aplūkojama arī pēc pandēmijas ierobežojuma atcelšanas. Un tagad jau par to stāsta Ilze Strenga. Redz, cik skaisti, ka tu tās logu mēždīnas, un tas viss ir pālicis, un tu neesi aizmuks no tā projām. Jā. Šis ir no Daugavpils tā rēkas, ar kuru viss joprojām ir kārtībā. Tā nav zudusi, un man liekas ārkārtīgi skaistījā, ka tie iedzīvotāji nu, tā vai citādi, bet ir par viņu parūpējušies. Gleznotājs Ingrīdas Ivanes personāla izstādē, jūsu meklētā adrese neeksistē, ieraugām ēkas ar nojauktām starpsienām. Un tās kļūst par negaidītu satikšanos ar kādu nepazīstamu cilvēku personīgo dzīvi. Tā ir arī tāda ļoti nērta sajūta, ka tu ieraugi kaut ko, kas ir kāda privātā telpa, kāda mājas sajūta, vai viņam ir tās tapetes bijušas skaistas vai briesmīgas vai vēl kaut kas, un pēkšņi tās sienas ir norautas un viņi ir iznesti it kā publikai. Un katrs var tur iet garām un bakstīties ar pirkstu tavā kaut kādā ļoti intīmā telpā. Reiz šīs drupās pārvērstās telpas kādam radīja mājīgumu. Flīžu krāca prieku un tāpēši raksts mieru. Mākslinieca neglezno reālu ainu kā fotogrāfijā, bet veido savu interpretāciju. Katrs krāts laukumiņš ir tapis ar rullīti, rūpīgi aizlīmējot neaizkrāsojamos laukumus. Cikls sākās patiesībā ar vienu uzdevumu, kurā akadēmijas studiju laikā, kur no izlozētas krāsas bija jāizveido darbs. Tā krāsa bija tāda izcila neglīta, kaut kāds tāds brūnais tonis. Un es sapratu, ka man viņa atgādina tās sienu krāsas padomu laiku kāpņu telpās. Un tad šobrīd tas, kas man interesēja, ir tās ēkas, kurām ir palikušas tās norautās sienas. Un tad tu ieraugi vēl tik daudz dažādas lietas, kas ir būtiskas un kuras būtu vērts izcelt, un tad gribot, negribot tā tēma attīstās. No Ingrīdas Ivanes personāla izstādes kultūras un mākslas telpā Siguldas Devons, skatītājs pēc pandēmijas ierobežojuma laika, aicināts uz Inčukalna mākslinieku kops izstādi Emocijas. Šajā tātad izstādē mēs rādām katru savas emocijas, jo māksliniekam jau ir krūti tās savas emocijas noslēpt, viņam viss iznāk uz audeklu un nu, to var redzēt. Mums arī bija tā doma, ka emocijām tomēr vairāk vai mazāk būtu jābūt patīkamām. Tas ir tas, ko rādīt cilvēkiem un kas arī mūsu ikdienā ir vajadzīgs. Mums patīk skaistas lietas un skaists laiks un labi pasākumi. 14 mākslinieku darbi no izstādes Siguldas jaunajā pilī ceļos uz Inčukalna tautas namu. Abas izstādes atkal būs apskatāmas pēc pandēmijas ierobežojuma atcelšanas. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.